Ko esat iemācījušies laulībā 3 gadu laikā? Nu, priekšu. Pieslīpēties viens otram laikam. Manuprāt, tas ir svarīgākais. Mm. Savu ego mazliet piezemināt. Tā, tādas lietas. Jā, laikam vairāk ir tas, tie 3 gadi bijuši tāds tiešām tā kā, lai saprastu vispār to, ja visi saka vienmēr, ka nu, pēc laulība man nekas nemainās, man liekas, ka ritīgi mainās, tāpēc, ka tu saproti, tu esi izvēlējies, un tam tā izvēlēji, manuprāt, ir jābūt tad uz to dzīvi, un tad tev ir jāmēģina, tu nevari, tās nav draugu un draudzenes attiecības vairāk, kur tu vienā dienā paņem savu čemodāniņu, saka, arī ved erči, čau, viss, tad saproti, tas nav tik vienkārši. Un tad tev ir jāatrod kaut kāds kompromiss, un man šķiet, ka tas ir tas, ko mēs esam iemācījušies jau labāk darīt, un cenšamies ar vienu labāk un labāk un labāk, un viens otru iepazinuši. Nu tā, tie 3 gadi ir īstenībā tā paskrējuši, nenormalāti. Visu raidījumu skaties STV 1 un Shortcut Films.